Latvijas skaistums ir tās daba. TVNet sadarbībā ar Dabas aizsardzības pārvaldi aicina nesēdēt mājās, bet doties piedzīvojumos uz kādu no Latvijas pastaigu takām. Šoreiz apmeklējam aptuveni 15 km garo Amatas ģeotaku, kas sniedzas no Melturiem līdz pat Veclauču tiltam. Rudens, ziema un agrs pavasars ir īstais laiks, kad šo taku apmeklēt, jo smilšakmens atsegums neaizsedz koku zaļā lapotne. Amatas ģeotaka būs lieliski piemērota aktīvu dzīvesveidu piekritējiem, kurus aizrauj stāvu kāpieni un nepieredzinātās dabas ainavas. Maršrutu sākam aiz Melturu tiltu, kur pavisam drīz jau atrodamies Dolomītu kraujas pašā virsotnē, kas ļoti labi apskatām arī no upes krasta. Dabas pieminekli veido dziļā un krāšņā Amatas senlai aptuveni 1 km garumā. Krauja ir iespaidīgs, bet reizē arī bīstams atsegums, tāpēc būtiski ir ievērot arī drošību. Pa taku, kas iet paralēli Amatai, dodamies tālāk uz Ainavu krauju. Pievarot stāvo kāpienu, katru takas apmeklētāju atalgos skaists skats no aptuveni 40 metrus augstās kraujas. No šejienes redzam mežu ieskautā ielai un upes spožā lenta. Tālāk dodamies Zvārts iežu virzienā, kas ir viens no populārākajiem un ainaviskākajiem smilšakmens iežu atsegumiem Latvijā. Zvārts iežas veidojies Amatas upē izskalojot smilšakmens iežus. Tautas nostāstu vēstīja, ka Zvārts iezas bijusi raganu sapulču vieta vasaras svētkos, Jāņos un Ziemassvētkos, tad tās uz slotām šāvušās šurp no zilūžu un vilkates siliem. Netālu no mājām Amatas atrodas arī lustūzes, kas kā pakaus apliec Amatas krastam. Maršrutu noslēdzam pie Veclauču tilta, kur Amata plūst pa smilšakmens kāpnēm un smilšakmens vannās griežas ūdens virpuļi. Šo un citus maršrutus atpūtai dabā ērti plānot būs mobilajā lietotnē Dabas turisms, kur atrodami apskates objektu apraksti, pārgājienu, velo un laivu maršruti, kartes, virtuālās tūras un video.